Mums ir lūkšanas grupiņa, kur notiek tāds vispasaules 40 lūkšanas dienas, un tur ir viena seniora, kas ļoti lūdz par vienu bezpajumtnieku, kas dzīvo 4 gadus pie spicas. Arī jauns puisis, viņam ir 41 gads, viņa gada apakaļ, nu, pie spicas bija gājuši, viņš prasījis bija naudiņu, un jāpalīdz bija ar, nu, viņa teica, protams, viņa priekš alkoholu nedos, viņa palīdzēja ar drēbēm. Un tā Māras kundze, viņa teica, viņai tāda uzrunāja, ka viņa gribētu tam cilvēkam palīdzēt. Vienkārši palīdzēt nostāties uz kājām, ka viņai ir dārz mājiņa, viņa labprāt ielaist to cilvēku dārz mājiņā. Un tagad pēc puses gada es viņu nejauši satiku pie spicas. Viņu sauc Ģirds. Nu, viņš iztajās ļoti bēdīgā stāvoklī, viņš dzīvoja nu, ļoti, ļoti bēdīgi. Zem nojums vienā pamestā mājā, kur apkārt staigā nu, žurkas un nu, vispār nu, ļoti, ļoti bēdīgi. Un es viņam teicu, zini, tev ir iespēja, tev no baznīcas grib viens cilvēks piedāvāt dzīvi, sākt no jauna. Un es teicu, Ģirdē, tu būtu uz mieru. Nu, viņš, protams, bija jau tāds, nu, kā jau savu dienas devu dabūjis, tāds ierēbas, un es viņam izrādās pašam pat bija telefons, kur viņš kaut kur Narvesenā lādē, un viņš pastāstīja, kāda viņam ir tā dzīve uz ielas, kā viņš pakluso spicas tolētē iet mazgāties, kā viņš tur dzer ūdeni, kā apsarga viņa dzen ārā, un loģiski viņš izstāst tomēr kā bezpajumtnieks, naudas ar bārdu, netīrs un viss pārējais. Un es tam ģirtam saku, ja tu esi gatavs mainīt savu dzīvi, tev viens cilvēks grib padot roku. Un, tā kā tu esi gatavs, jo saprot, tā ir viena no 1000 iespējām, ka cilvēkam ir uzrunāt sirds, lai viņš viņam palīdzētu. Un es uzrakstīju to telefonu un pagarināju viņam to zelta zivtiņu, un tagad viņš pierakstīja to numuru. Man tagad zvan pēc kādas laika, tā Māras kundze, šeit, tu zini, man tas ģirds pazvanīja. Un, protams, es teicu, ģird, tev ir viena lieta. Ja tu gribi atjaunoties, tev ir ļoti jāuzticās augstākiem spēkiem, un tu nedrīkst sākt lietot alkoholu. Tev ir tā, nevis jācīnās ar savām emocijām, ka tev uznāks dusmu, lēkams kaut kādas, un vēl tad savu baznīcu viņam palīdzēja, lai viņš tiktu uz kājām, nedēļas laikā dabūja viņam darbu. Nedēļa viņam bija jātiet no toksikozes, no alkohola. Es viņam arī ieteicu lietot grifonī, ka viņš saprat, ka viņš tā nav gulējis, neatceroties, kad viņš ir tā gulējis. Plus tam visam arī viņš lieto arī B grupas vitamīnus, lai viņam vienkārši neiroloģiski organismus mazliet sāk atjēgties. Viņš ir 4 gadus tā dzīvojis uz ielas. Un tā pa mazītiņām, nu jau ir pagājis tikai mēnesis, viņš ir dabūjis darbu. Viņš jau lietoja otro kursu ar grifonī. Viņš ir smaidīgs, viņš beidzot ir izjūtis to, ka viņš neticēja, ka var, ka ir cilvēki, kas var padot roku un ka var dabīgos procesos nostāties uz kājām. Nu, protams, ir pagājis tikai mēnesis. Tas ir misija Ģirds, pirmā sērija. Nu, tā. Nu, tas mums tagad tāds jaunis, tāds, kur mēs tam Ģirdam palīdzam. Viņš dabūjis darbu celtniecībā, un tur bija ļoti interesanti, ka viņš pats meklē darbu, un tas darbs viņam nesanāca. Es teicu, nē, tev jālūdz Dievam, lai tev Dievs sakārtojas, ka tev jāuzticās kaut kādiem augstākiem spēkiem, lai tu nevar uzticēties cilvēkiem. Tev ir jādara kaut kas, to, ko tu nekad savā dzīvē nesdarīsi. Un viņš šeit zinis arī tic Dievam, viņš arī stāstīja, kā viņš uz tās ielas katru vakaru lūdzu, lai viņu tur visādi pusaudži nomētē ar akmeņiem, un lai viņš varētu no rīta kaut piecelties, un tad viņš stāstīja to savu dienas ciklu, kā viņam viss iet, un man ļoti liels prieks par to cilvēku, ka viņš ir sapratis to, ka viņam tagad ir ģimene, ka viņam ir cilvēki, kas rūpējās, un viņš sapratis to, ka tā nav nejaušība, ka tas nav liktenis, ka viņš saprot, ka katram cilvēkam ir dota iespēja, ja viņam ir laba sirds, piecelties, un kad ir cilvēki, kas padod roku. Un es viņam teicu, zini, ne jau cilvēks tev padod roku. Dievs strādā ar cilvēkiem, sakārtu apstākļus. Un viņš redz tev labo sirdi, viņam viņš ir ļoti pozitīvs, ļoti laba sirds.